Best for Soil – anaerobā augsnes dezinsekcija. Praktiskā informācija, kas tas ir un kā to piemērot AAD soli pa solim. Sveiki, mani sauc Lenderts. Es esmu zinātnieks Vāheningenas Universitātē un izpētes centrā Nīderlandē. Es jūs informēšu par anaerobās augsnes dezinsekcijas metodi. Saīsinot to sauc par AAD. Citā Best for Soil video es jūs informēšu arī par AAD priekšrocībām un trūkumiem. Kas ir AAD? Ar AAD apzīmē anaerobu augsnes dezinsekciju. Tā ir metode, kas rāda laikā ierobežotus anaerobus apstākļus augsnes augšējā slānī. Lielākā daļa patogēnu un nematožu nespēja izdzīvot šādos apstākļos un tāpēc iet bojā. AAD metode tika attīstīta Nīderlandē un Japānā, balstoties uz novērojumu, ka ilgāku laiku aplūdusi augsne ir mazāk inficēta ar augsnē mītošajiem patogēniem vai nematodēm. Šis efekts tika izskaidrots ar skābekļa trūkumu šajās augsnēs. AAD ir veids, kā rādīt šādus anaerobos apstākļus mākslīgā veidā, arī vietās, kas nav piemērotas apludināšanai. AAD ir vienas tonnas svaiga augu materiālā zāles vai zaļmēslojumā izkliedēšana uz hektāru uz centimetru augsnes dziļumā. Bieži iestrādā 40 tonnas uz vienu hektāru 40 centimetru augsnes dziļumā. Augsnei jābūt slapjai vai samitrinātai. Virsma tiek apsekta ar VIF, praktiski necaurlaidīgu plēvi. Atkarībā no tā, kādus organismus plānots iznīcināt, tai vajadzētu tur palikt vismaz 6 nedēļas. Var izmantot jebkura veida svaigu augu materiālu. Tā var būt svaigi pļauta zāle vai tikko novāktu kāpostu pārpalikumi. Vienīgais priekšnoteikums – augu materiālam ir jābūt svaigam. Tātad nekādu salmu, dūņu vai komposta. Vislabākie rezultāti ir novērojami smilšainā augsnē. Rezultāti māla augsnēs ir mainīgāki. AAD netiek izmantoti glikozinolāti. Lai iegūtu vēlamo rezultātu, it īpaši smagākās augsnēs, ir pieejami speciāli produkti, ar ko var aizstāt svaigo augu materiālu. Ļoti svarīgi ir rūpīgi izkliedēt organisko materiālu pirmajos 20-40 cm augsnes. Jo smalkāk materiāls tiek sasmalcināts, jo vieglāk substrātu kolonizēs baktērijas un jo ātrāk izstāsies skābekļa deficīts. Augsnes mītrumam jābūt tik pietiekamam, lai augsnē tiktu sasniegts maksimālais mikroorganismu daudzums, kas patērē organisko vielu un izmanto skābekli. Skābekļa pieplūduma novēršanai izmanto praktiski necaurlaidīgo plēvi, angliski VIF. Dzīvie organismi augsnē izmanto visu skābekli. Tās baktērijas, kas dzīvo anaerobos apstākļos, sāk stipri vairoties un pārņem augsni. Tās ražo dažāda veida toksiskus komponentus, piemēram gaistošas taukskābes, kas ierobežo daudzus parazītus un slimības. Kad plēvē rodas caurumi, piemēram savvaļas putnu dēļ, tie ir jāiztaisa, cik vien ātri iespējams. Lai arī šī nav visvieglāka metode, tai ir savas priekšrocības. Lūdzu noskatieties arī trešo video, kurā tiek runāts par šīs metodes efektivitāti, priekšrocībām un arī trūkumiem.